Čau! Ar tevi ir Rois no Pipars Salvē. Šobrīd atrodos Dzirnavu ielā 67, kafejnīcā bārā Herbārijs. Tas ir atvērts sauru gadu, un kā redzat, šeit vasara nekad nebeidzas. Šī ir perfekta vieta ballītēm ar draugiem vai arī nesteidzīgai sarunai. Un tāpēc esmu uzaicinājis šīs dienas viesi tieši uz šeit. Un šīs dienas viesis ir viens no visu labākajiem fotogrāfiem Latvijā. Labākais gan fotojomā, gan viens no visu labāk apmaksātajiem. Strādājis ar tādiem zīmoliem kā Hennessy, Air Baltic un Neste. Dāmas un kungi, Andrejs Zavackis. Čau visiem, es esmu Andrejs Zavackis, fotogrāfs. Bildēju aptuveni jau 15 gadus, bildēju visu, kas kustas un nekustas. Šobrīd esmu tā kā vairāk reklāmas fotogrāfs, bet bildēju arī visādas dažādas projektus. Šis mans vienīgais tā kā ieņēmuma avots, jau varu teikt, jau visus tos 15 gadus. Pastāstīšu par sevīm, atbildēšu uz jautājumiem un mēģināšu jūs ieinteresēt savā profesijā. Aiziet! Vai ar fotogrāfa darbu var nopelnīt? Mans uzskats, ka jebkurā profesijā, ja tu esi labākais, tu nopelnīsi ļoti labi. Pat ja tu esi apkopējis, bet pats labākais. Piemēram, Latvijā tu varēsi ļoti, ļoti labi nopelnīt. Tāpēc profesijai īsti nozīmes nav, bet ir nozīmes būt par labāko vai būt top desmitniekā. Un, protams, fotogrāfija var diezgan labi nopelnīt, ļoti daudz ceļot pa brīvu, skatīties pasauli, skatīties, kā cilvēki dzīvo. Redzēt dažādas vietas, ko es vienkārši nevarētu tāpat atļauties, pat ieraudzīt, iepazīt dažādus cilvēkus, interesantus, satikties ar visdažādākajiem cilvēkiem, tipāžiem. Es uzskatu, šis darbs paver tik daudz iespēju. Vienīgais prasība, tā kā pašam no sevīm, tiekties uz augšu, būt labākajiem, censties darīt darbu tā, kā tu gribētu, lai tev to izdara, un sasniegt vienkārši virsotnes. Un cilvēki to jūt, viņi to redz un sauc tevi bildēt, un to pelnīšana vairāk ir otšķirīgs. Jo gribas pateikt vienu tādu svarīgu lietu, ka tu vari pelnīt ļoti labi, ja tu dari lietu, kas tev ļoti patīk. Jo tad tu nekoncentrējies uz pelnīšanu, tu koncentrējies tā kā apmierināt sevi tādā komforta stāvoklī. Tu centies darīt to, kas tev patīk, tev tas arī izdosies, un līdz ar to paralēli cilvēki jutīs, ka tev tas forši sanāk un dos tev darbiņu. Tāpēc tas jautājums var nopelnīt. Protams, var. Cik daudz ir vairāk atkarīgs no paša spēkiem? Kas ir labs fotogrāfs? Labs fotogrāfs ir tāds, kas, rādot bildi, spēja radīt cilvēkos emociju. Vienalga, vai tā ir pozitīva vai negatīva, bet viņi spēja cilvēkam izraisīt kaut kādu pārdomu, sajūtu, vibrāciju, kaut ko, kas cilvēkā, kas liek apskatīties, pāanalizēt, iedvesmoties, pamainīt savu noskaņojumu. Un to es uzskatu, ka tas ir labs fotogrāfs. Kā tiek aprēķināta maksa par fotosesiju? Protams, kāds individuāli to aprēķina? Piemēram, pastāstīju par sevīm. Tad, kad es 15 gadus sāku bildēt, sākās viss ar to, ka es bildēju draugus. Mēs staigājām, bija fotoaparāts līdzi, fočējām un liku draugiem LV. Un apkārtējie paziņas redzēja, un tad vienā brīdī viena meita uzraksta, uztais man tāds foršas bildes, kā tev tur draugiem tu taisi. Es tā izbrīnījos, ka prasa, nu labi, 5 lati. Uzfočējām fotosesiju, un tad tu pasēdi tās bildes apstrādā, to dienu iztērē, atdod bildes, un tad tu jau redzi to laiku, ko tu esi patērējis, to savu enerģiju, un tad jau nākamā fotosesija bija 15 lati. Un tādā veidā tu jau sāc tā kā novērtēt, cik tu esi iztērējis savu darbu, savu enerģiju, savus resursus, pret to, cik tu gribi saņemt naudiņu. Protams, kad tu neesi populārs, tu sāc ar mazumiņu, un tad, kad jau tu esi augstumos, tad jau pa fotosesiju fotogrāfs var prasīt 300, 500 un 1000 eiro. Cik maksā tavu fototehnika? Man ir apdrošināta studija, es tā pirms tam nezināju, bet man bija jātais apdrošināšana visai tehnikai, un tad es piesēdos, uztaisīju sarakstu, uzrakstīju aptuvenās cenas, un kopējā vērtība bija 160 000 eiro. Visa, jo tā ir
Fotostudija, kur ir aprīkojums, kur ir gaismas, visādi uzgaļi, softboxi, statīvi un beidzot ar fotoaparātiem. Man ir kaut kādi 8 fotoaparāti un kaut kādas 30 objektīvi, kur viens no objektīviem, piemēram, 2500 maksā eiro. Pats dārgākais fotoaparāts bija 7000 eiro. No objektīvs pats dārgākais bija 12000 eiro. Lai saprastu to grūtumu, bija piemēram pirmie 6 gadi jāstrādā un ka tu visu naudiņu liki atpakaļ tehnikā. Un tā bez brīvdienā, bez atpūtas, 6 gadi non-stopā, 7 dienas nedēļā, tu bildēji visu dienu un vakaros sēdi vēl apstrādā. Un tā, ja kāds spējīgs 6 gadus bez apstājas norukāt, sev neko tā kā kabatā neieliekot, tad es uzskatu, cilvēkam jau ir viens solis tuvāk pie fotogrāfa profesijas. Ar kādu tehniku tu šobrīd strādā? Darbus es izpildu ar Nikon tehniku, jo pašā sākumā es tā kā nopirku Nikon fotoaparātu, tad tu nedaudz ar objektīviem tā kā apaudz, un tad ir grūti nomainīt sistēmu, un īsti no sistēmas nav tik svarīgi tās bildes. Pats jau galvenais tas cilvēks, kas to bildē visu, bet priekš sevī mājas bildes, ceļojuma bildes es laiku taisu, jo es uzskatu, viņi ir drusciņi augstākas klases, viņi ir grūtāk strādāt, bet tām bildēm ir cits smeķis un prasīgs cilvēks to jutīs, parastais cilvēks to nejutīs atšķirību. Kāpēc vajadzīga dārga tehnika, ja var uzņemt bildes ar telefonu? Ja tu sāc prasīt naudiņu par savu tā kā, produktu, un tu gribi to izdarīt kvalitatīvi, un ja vēl bilde pie tiem ies uz lielu druku, tad jābūt diezgan kvalitatīvai tehnikai, lai varētu gan bildēt tumšos apstākļos, gan varētu pēc tam visādas kļūdas izlabot, un uz liela printa nebūtu nekādi pikseļi redzami, tad vajadzīga dārga tehnika, bet ja tu to dari savam priekam, protams, var bildēt telefonu, dalīties Instagramos, sūtīt draugiem. Piemēram, es ikdienā staigāju pa ielu, es ņemu filmu, šitā, piemēram, filmiņu kameru. Tas es bildes daru priekš sevīm, savam priekam, ģimenes albumam, bet tikko man ir kaut kāds pasūtījums, es tad paņēmu to, kas ir ātrs, kvalitatīvs, un kļūdas gan no klienta puses, gan no savas var diezgan ātri digitāli izlabot. Tu atdod klienta bildes un redzi, ka tās ir izvietotas sockontā ar dažādiem filtriem. Kā tu reaģē? Tā notiek reti, jo es jau bildes sataisu ar filtriem, tā lai cilvēkam nav jātērē laiks un vēl filtri jāliek. Protams, ir cilvēki, kur izmanto citu ražotāju telefonu, viņi bildes redz savādāk nekā es tās redzu uz kalibrēta monitora. Viņi vēl uzliek kaut kādus kontrastiņus. Man tas ir pa lielam, tā ir cilvēka izvēle un citreiz pat cilvēks ir spiests, jo viņam varbūt ekrāns nerāda tā, kā man nerāda. Viņš grib viņu pietuvināt tai sajūtai, ko viņš ir iedomājies. Tāpēc tas ir brīva izvēle, ko klients dara manām bildēm. Tas ir apsveicami, ka viņam ir laiks vēl to kaut ko pakruķīt, pamainīt. Tāpēc tikai pozitīvi. Kāds ir tavs lielākais honorārs līdz šim? Nu, te tā grūti pateikt, jo tas bija vesels kompleks ar izdarīto darbu. Bija kaut kādi 10000 eiro. Tā bija nedēļu non-stopā bija jābildē. Pa naktīm bija vēl paralēli bildes jāapstrādā. Un tas var iedomāties, tu no rīta 8:00 piecelies līdz 1:00 naktī fočē. Un tad no 1 līdz 5 tu vēl sēdi ātri apstrādā bildes un atkal celies 8 no rīta turpini strādāt tādu smagu darba dienu. Tā nedēļa non-stopā, plus vēl pēc tam jātaisa albums, tas nozīmē, tur bija bilžu skaits, bija kaut kādi ap 12000 bildēm, viņas bija visas jāapstrādā un vēl jāuztaisa vairāki fotoalbumi, nu, kur ir izmaksas vēl fotodrukai, bet nu, rēķins bija aptuveni 10000. Bet nu, patērētais darbs bija kaut kādi 2 mēneši. Tu esi plaša profila fotogrāfs. Fotografēji gan modeles, gan kāzas, gan ēdienu. Kur no šīm jomām ienes vairāk naudas? Arī tāds sarežģīts jautājums, jo viss ir atkarīgs no sezonalitātes. Jo, piemēram, vasarā var ienest kāzas vairāk,
Gada sākumā fotosesijas var ienest vairāk, bet, ja skatīties kopumā summas, tad visvairāk ienest reklāmu fotogrāfija, jo reklāmu fotogrāfija ir prasīgāka tehniski, jābūt diezgan tehniski nodrošinātam, lai to varētu izpildīt, un tāpēc arī tas darbs maksā drusku vairāk. Bet tikpat labi var reportāžas fočēt, un viņas var ļoti labi ienest, ja tu esi nokļuvis uz tā kā klientiem, kas ir maksātspējīgi. Vienīgi jāsaprot, ka Latvija ir diezgan tāda maza valsts un tādas ļoti specifiskas nišas, kā piemēram puķu fotografēšana, ar viņu būtu grūti nopelnīt Latvijā. Bet tādas populāras lietas kā fotosesijas, kāzas, reklāma, reportāža, ar tām var nopelnīt. Vai Latvijā ir kāds labāks fotogrāfs par tevi? Jā. Es neiedalītu fotogrāfus labāku vai sliktāku, bet kāds no fotogrāfiem ir dažādi. Un tāpēc tā dažādība klients arī pēc tā tiecās, ka viņš negrib, lai visi fotogrāfi vienādi labi fočētu. No Latvijas top fotogrāfiem, viņi varbūt ir drusku izgājuši jau no tāda topa, bet es augsti vērtēju Valtu Kleinu. Piemēram, Kondrāšiņas arī ļoti labs fotogrāfs. Viņi varbūt vairs nav tik pieprasīti šobrīd, jo viņi jau ļoti ilgi strādā un varbūt jau ir izgājuši no aprites, bet viņi ir ļoti augstas klases profesionāļi un to pašu darbu, ko es veicu, var pat izdarīt kaut kā savādāk, dažās situācijās pat labāk. Kas jādara, lai kļūtu par labu fotogrāfu? Pirmais nav jāliek tāds pašmērķis. Es tagad gribu kļūt par fotogrāfu, man tagad vajag izdarīt punktu 1, 2, 3. Vienkārši jāatrod priekš sevim tas virziens, ko patīk bildēt. Kādam puķītis, kādam meitenes, kādam mašīnas, kādam, es nezinu, saulrietus. Jāatrod tas, kas tiešām rada sev prieku un jābildē to. Un tad, kad esam jau kaut ko nedaudz sabildējuši, jāsāk pilnveidoties, meklēt internetā kaut kādus padomus, grāmatās meklēt arī padomus, risinājumus, ko var uzlabot fotogrāfijā. Aiziet uz kādām meistarklasēm, aiziet uz kādiem fotokursiem, sākt drusku pilnveidot to, kas patīk. Galvenais likt bildes, neapstāties, pilnveidoties un nelikt pašmērķi par kļūtu, vienkārši baudīt to procesu. Kā ir bildē plikas meitenes? Tas ir tas tāds viegls tā kā uzdevums, jo tu vairs uz meiteni neskaties kā tādu seksuālu iekāres objektu, tu visu laiku galvā risini citus uzdevumus. Kā gaisma krīt, kā tur, vai gaisma nav pa daudz, kā iekadrēt, kā poza, kā kājas stāv. Tu tajā brīdī risini ļoti daudz galvā uzdevumus, tādus tehniskus, un tev pat nav laika padomāt, o, tevi priekšā seksīga, smuka meitene, o, viņa tur tiešām smuka, tur lielas krūtis, tev pat tam nav īsti laika, tu vienkārši uztver to kā darba uzdevumu, kā figūru, kuru smuki jāizgaismo, smuki jāsaliek, jāapskatās, kas ir fonā, vai kāda drēbe vai mats, ja drēbe, protams, ir, vai kaut kas netraucē tam kadram, un tāpēc tu risini tik daudz uzdevumus, tu pat nenovērtē to kā meiteni. Pēc kāda šo profesiju? Pēc ceļojumiem, piedzīvojumiem, iepazīšanām. Tās tādas trīs lietas, pēc kā tas varētu tā kā garšot, ja tā vārdos vajadzētu pateikt. Bet, ja tā apskatās fonā, pēc kā tā garša, tas ir ļoti ilgs darbs, ko cilvēks redz tikai virspusēji bildīti, bet apakšā ir ilgi gadi darba, tā kā naudas līdzekļu ielikšana tehnikā, komunikācija ar cilvēkiem, visdažādākā uzdevuma atrisināšana. Īsāk sakot, tas ir ilgs un diezgan smags darbs. Tas ir tāds fona garša, var teikt. Kā kur dzīvo zem eglis, es saku, nav no kā maksāt nodokļus. Jā!